Šī ir otrā daļa par Mamorosam, un ja tu neesi redzējis pirmo daļu, tad lūdzu aiziet un noskaties tieši tagad. Un tad tikai nāc apakaļ uz šo video, labi? Un ja tu neesi redzējis iepriekšējā video, ko es ieliku šo svētdienu, kas ir par dzīvošanu divās dzīvēs, tad tev to noteikti vajag noskatīties, lai tu saprastu labāk manu un īstenībā ik viens cilvēks, viss nav tā, kā tu domā. Tas, ko mēs tev parādām internetā, tas nav viss. Jūs man jautājat, kāpēc man ir tonālais un vispārējais. Nu, es jums pateikšu, ka redziet to pauguru. Es vienkārši gribēju noslēpt to jums. Pagājušajā video man bija foršs krekls, kurš izskatījās, ka Bobam Rosam, tāpēc arī man to vajag tagad. Ah, tikai laikam vēl vajag aizpildīt. Ah, nu, tā jau. Daudz labāk, kā teikt, jāsaka. Labi, es sākšu, lai man te nav pāris stundas, es vienkārši gribu gulēt. Skaties, mēs kumus tas bobulītes ir sagatavojumu. Es nevēlētu uztraukties, es esmu. Pat ir tāds laimīgs ūdens kāpēc vi... O, nē, bišķi pabal. Tikai sakos, kaut kas ļoti, ļoti sarežģīts, un es nesaprotu, kā to izdarīt. Paņemšu savu maģisko garas griežu modeli. Ja jums patīk skatīties, kā es visu laiku rāvnību par sevi, tad man jūs patīk. Rokas pilnītīgi. Un es nesaprotu, kā viņš to dara, bet viņš kaut kāds zigzag zīmē. Un šo es jums man tik ļoti bēl sabojāt. Viņš kaut ko mazāk varbūt. O, jā! Nu, šī jau pavisam tik lieta. Tā, man jau zīmē tā skicīte, ka viņš ir skaisti zīmē. Pilnīgi brīnšķīgi. Kurš gan nepastāja, ka tas ir koks? Izmēmē tas, kas kaut kā sāk izskatīties, bet man baila, ka viņš ies vairāk stopus un tad izskatīsies, kā man tas koks augšķīdi. Bet, nu, varbūt viņš vienkārši gribēja ielīst kadrā un viņš apika palūrēja. Nu, man ir viens mazs liels laimīgs kociņš. Jānis jums pateik, ka man galīgi neizskatās, kā viņam vai jūs man ticāt. Izrādās, viņam būtu dzīvo vēlēns maziņš ausīts. Tūlīt mums viņš dzins. Un bišķīvāk sanāks, kā viņam ir. Koki jau nevienmēr dabā būtu taisnē, ne? Nu ko, mums ir arī trešais draudziņš. Šito laikam viņš tā diezgan zemu izzīmēja. Nestāst, ka viņa aug no vienas mālas, kā teikt. Ak, šā. Neko gribu strādāt. Ar mazajiem kociņiem man gāja daudz veiksmīgāk. Virsū jau kalna zīmē. Vai līdz kurienē viņš viņš zīmē? Bišķi tālāk. Nu, ziniet, man jau sāk sanāt labāk. Man pat šis kociņš nedaudz jau vairāk patīk. Viņš paņēma tādu nedaudz leņķīti šeit. Leņķīti. Vismaz leņķīši man padodas. Izrādās, ka blakus kociņiem mums dzīvo arī mas un laimīgs krūmiņš. Viņš tikai saka, ka krūmiņas jau tieklā zīmē. Vienkārši pasīksimies. Nezinu, kāpēc man viņš nelaimīgs, nevieglis. Pilnīgi bez šausīgs. Viņš šeit uztaisīja kaut ko, kas man šķiet netik ļoti viegli izdarāt, bet mēs atstājam vietiņu, kur ir kā ūdenīts, un tad viņš sakal šeit. Šeit sapūst, es teicu. Nu, redzēsim, kā mums ar tā mēdiņām sanāks. Es viņu kā visu gled. Tam bija jābūt kaut ko maigam. Nekārši sanāca bišķi stiprāk nekā paši koki. Stējoši. Viņš teica, mēs paņemam savu sotiņu, bet tā kā mums ir bišķi bomžu variants, tad mēs paņēmām un izmazgājām to pašotiņu. Viņam šeit ir gaišs, un šeit ir gaišs, un šeit ir gaišs, bet paskatieties, kas man tur ir. Nu, nemaz neizskatās tik slikti. Jau, bet reāli izskatās pēc kokiem. Man liekas, ka man labāk iet nekā iepriekšējā video, jo iepriekšējā video es jau biju iecelcēju, bet tagad
Es jau esmu profesionāls. Tagad mums ir jāpieliek tāds zariņš, kuram ir nedaudz dzeltenumiņš klāt. Un viņš teica, lai es nenogalinu visu tumšo. Pavisam vieglu, pavisam jauki man. Tāpat kā iepriekš neko traku nesabojājot, nenogalinot melno. Nu, man ir zigzags nevis eglīte. Šiek, ka es šai eglītē bišķi jau nogalināju melno. Paldies! Tagad mums būs laimīgi dzelteni krūmi. Šā apšausmas. Kas tas vienkārši? Kas tas ir? Tas pat nav tuvkru apšau. Nesaprot, viņš uzreiz nevarēja tiem krūviem savu. Nu, labs darbiņš, kas padarīts, kas labu. Problēma ir tāda, ka viņam šis viss iet uz augšu, bet man šis viss iet uz leju. Bet tas nozīmē, ka man dzīvē viss ir slikti. Labi, tu būsi nesmuks, ar to arī samierinies. Kāpēc tas viss nevar būt vienkārši vienkārši? Vienkārši vienkārši? Atšausmā. Labi, jau nav jau tik briesmīgi, es te tikai drāmu cenšos uzcelt. Reāli, ko viņš dara? Kā es to izdarīšu? Viņš raksturē kā drosmes pārbaudi, un man tā noteikti būtu nervu pārbaudi, jo tas ir vēl lielāks koks nekā šis te, un man jau tas likās milzīgs. Un viņš grib, lai šeit reāli zīmē, ko kurš ir pāri visai glaznai. Kāpēc tur zīmē vispār debesis? Tagad jums krāsociet, es reāli nesaprotu labi. Viss mans skaistais darbs. Reāli šeit bija skaists. Kalns! Un uzmanie, kur viņš šeit būs? Viņš būs zem koka. Kāda jēga bija man to vēl zīmē? Es redzu tāšu. Tādu eglas zariņu, lai vismaz var redzēt. Ziniet, es pirms domāju, vajadzētu šo pusi pielabot. Nav vajadzības samēt, jo zinu, ko būtu viņš tad jāk? Viņš paņa motiņu, viņš ir šitā. Viņš ir šitā. Par to pusi pilnīgi vienalga, pilnīgi nospērties viņu. Jūs domās, jāk esmu dusmīgi? Nē, vai man viss kārtībā? Kas tas vienkārši? Aizkrāsosim visu cieku, ko mēs esam izdarījuši pirms tam, jo kādi no tā gan bija jēgā, nesaprotu. Man liekas, ka viņš nesaprot, viņam šeit ir kalni, man tie ir šeit. Un viņš tā, tur tādu viņam starpiņu, un viņš tur uzzīmē lielu milzīgu koku. Paskatieties, es tu uzzīmēšu lielu milzīgu koku, es uzzīmēšu visam savam kalnam virsū. Es zinu, ka es vēl šī to, bet es to nezīmēšu, man ir alga. Izrādās, šis nav viens liels koks, bet tie ir kaut kādi dīvaini mazi koki, ko viņš tur ir izdomājis uzzīmēt. Un šī īstenībā ir saliņa, nevis koka zari. Šī tā anglā pilnīgi neglīti, nedomājot, jo... Ziniet, kas ir? Es gribu beidz šo video. Nav paziņa ir tā, ka palikuši 2 minūtes. Pieņemsim, ka šeit te mums būs stacija. Manā pasaulītē tur dzīvo stacija. Paņemsim ne... Paņemsim nedaudz rokas, jo tā jau darīs. Gleznotā nesprot, kāpēc boks tā nereiz nav izdarījis. Es dabūju savu neredzamo ceļiņu. Nu, neko, viņš tomēr izdomāja padarīt šo te taciņu redzamāku, lai redzētu, cik ļoti nožēlojami ir man taciņa. Tā, šis te celiņš ir kaut kāds dīvains. Un izskas, ka man ir reāli bruģēts celiņš. Labā ziņa ir tā, ka mēs atgriežamies pie tā, kas man padevās. Un šeit mums atrodas skaisti jauki krūmiņi. Nu, tā jau izskatās daudz labā. Nu, draugi, galīgi nesnāc šī daļa. Es kaut kad izlabošu. Labi, draugi, tas ir arī viss šim video. Es ceru, ka jūs izbaudījāt šo te laiku kopā ar mani un man emocionālo saprakumu. Kādā citā video varbūt parādīšu jums tuvāk, bet tagad man liekas, es kā var labu laiku negribējuši zīmēt un krāsot un vispār neko darīt ar glazmošanu. Jūs rakstiet droši komentārā, kā jums patīk šis video un ko jūs gribētu redzēt nākamajā reizē, kur es arī kaut kam sekoju. Paldies, ka tu skatījies un tiekamies nākamajā video un nospied laiku. Abonēt arī sekt citu. Es vēlos sasniegt 21 subscribētu līdz 21. Decembrī, jo tad man palīdz 21 gads, bet es ļoti, ļoti ceru, ka palīdzēs man šo mazo sapnī piepildīt. Labi, tiekamies nākamajā video, kas būs jau svētdien. Čau! Sandis pabeidu!